RSU kļūst par trīskārtējām Latvijas čempioniem Zviedrijas Superlīgā titulu izcīna Ronbī, Čodov un Herbaden tiekļūst Čekijas ekstralīgas finālā. Esiet sveicināti, dārgie klausītāji! Jūs klausāties Floorball News W podcastu. Šis būs pēdējais raidījums šosezon, tāpēc šodien ne tikai pastāstīsim par to, kas noticis iepriekšējā nedēļā, bet arī atskatīsimies uz aizvadīto sezonu, mēģinot izcelt interesantākos notikumus, sensācijas faktus un citas lietas. Bet tagad aizvadītās nedēļas notikuma apskats. Pagājušo sestdienu tika kronētas 2012-13. Gada sezonas čempionas Latvijas floorballs sieviešu virslīgā un par tādām jau trešo sezonu pēc kārtas kļuva RSU floorballstis, kuras fināla sērijas piektajā spēlē ar 7-4 pārspēju Kocēnu Rūbeni triumfējot sērijā ar 4-1. Pirmajā trešdaļā cīņa bija diezgan līdzīga, tomēr RSU prata labāk izmantot savas vārtu gūšanas iespējas, panākot 3-0. Divi no vārtiem tika gūti pretuzbrukumos. Kocēnietis gan negrasījās padoties īsi pirms pārtraukuma, precīzi bija Lība Dāja Mikova, bet otrā perioda sākumā pēc Zanes Daršas soda metiena un Paulas Egles vārtu gūma rezultāts kļuva neizšķirts 3-3. Nedaudz vēlāk abas komandas apmainījās vārtu gūmiem, bet 32. Minūtē Luisa Biļinska atjaunoja vadību rīdziniecēm un to izdevās noturēt vēl vairāk. Trešajā periodā Biļinska izcēlās ar vēl diviem precīziem metieniem, panākot gala iznākumu 7-4. RSU komandas līderi arī pelnīti tika atzīti par mača labāko spēlētāju un visas fināla sērijas MVP. Jāpiezīmē, ka sieviešu virslīgas apbalvošanas ceremonijā piedalījās arī Latvijas Republikas Saeimas priekšsēdētāja Solvita Aboltiņa. Sestdien simtiem cilvēku varēja sastapt Malmo arēnā, kur norisinājās Zviedrijas Superlīgas fināls. Zviedrijas čempionu titulu izcīnīja Ronbikas, gandrīz 7000 līdz te priekšā, ar 4-3 pieveica līdzšinējo čempionu vienību XO. Kā jau floorball lielvalstī pienākas Zviedrijā pirms fināla liela ažiotāža, interesi un daudz intervijas ar spēlētājām un treneriem, kā arī pamatīgi video un fotoblogi. Par šādu ainu Latvijas sieviešu floorballs pagaidām var tikai sapņot. Bet ja runājam par spēli, tad spēles sākuma daļa veiksmīgāk padevās XU komandai, kura pēc Julijas Nordinas un Viktorijas Vikstrēmas precīzajiem metieniem panāca 2-0. Tomēr Rombietis turpināja cīnīties un ar grūtībām spēja panākt izlīdzinājumu. Divus vārtus guva Malīna Forslunda. 37. Minūtē Ronbī vadībā izvirzīja Madalena Beklunda, kura trešajā trešdaļā vēlreiz sarūktināja savas sansences panākot 4-2. Nedaudz vairāk par 5 minūtēm līdz pamatlaika beigām XU līdera Viktorija Vikstrēma samazināja rezultātu starpību līdz minimumam 3-4. Divas minūtes vēlāk Umejas klubs radīja ļoti bīstamu momentu, taču vārtu pārliktnes glāba Ronbī no vārtu zaudējuma. Gala rezultātā Ronbī izcīnīja uzvaru ar 4-3. Jāatzīmē, ka komandai šis jau ir trešais čempionu tituls Zviedrijas Superlīgā. Aizvadītajā nedēļā sīvas cīņas bija vērojams arī Čehijā, kur tika noskaidrotas Čehijas ekstralīgas finālistes. Sestdien kā pirmā vieta finālā nodrošināja pašreizējā čempionvienība Herbaden, kas 5. un 6. Pusfināla sērijas spēlē ar 7-3 un 7-1 pārspēja Bohemians. Savukārt 2. Pusfināla pārī starp SCV Viktovice un TGGM Čodov bija nepieciešams 7 spēles, 7. Spēlē pie pilnām tribīnēm. Ar rezultātu 6-3 uzvaru izcīnīja Viktovicas floorballstis, kuras kā otrās iekļuva finālā uzvarot sērijā ar 4-3. Čehijas ekstralīgas fināls notiks sestdien Prāgas O2 arēnā un spēles sākums paredzēts pulksten 16:00 pēc Latvijas laika. Atgriežamies pie pašmāju notikumiem. Svētdien Inčkalns sporta kompleksā notika Latvijas bērnu un jaunatnes čempionāta trešais posms MU16 grupā.
Šajā sabraukumā vislabāko sniegumu nodemonstrēja Rīgas Lauvas un Rubeni. Rīdzinieces ar 5-1 un 2-1 pārspēja Inčukalns Kojotī un Rubeni, bet kocēnietes ar 3-1 un 6-2 tika galā ar Buldudzēm un Inčukalnietēm. Pa vienai uzvarai Ķekavas Buldogs un Inčukalns Kojotī kontā. Pēc trešā posma Rīgas Lauvas saglabāja līder pozīcijas otrajā vietā Rubeni, bet trešo un ceturto pozīciju dala Ķekavas Buldogs un Inčukalns Kojotī. Kā jau minējām, šis ir mūsu pēdējais raidījums, tāpēc tagad atskatīsimies uz aizvadīto sezonu. 2012. gada 22. septembris kļuva par svarīgu datumu sieviešu floorbola nākotnei un turpmākajai attīstībai Latvijā. Uz Latvijas floorbola čempionāta sieviešu pirmās līgas turnīru pieteicās 8 komandas par 3 vairāk nekā 2011.-12. Gada sezonā. Kā vēlāk noskaidrojām sazinoties ar Latvijas floorbola savienības bijušo prezidentu Alfredu Kundziņu, 8 ir bijis līdz šim maksimālais komandas skaits pirmajā līgā. Jāatzīmē, ka komandas skaita pieaugums lielā mērā uzlaboja nevisai patīkamo situāciju. Latvijas sieviešu floorbola atgādinam, ka sieviešu vislīgā šosezon komandas skaits saracis līdz 4. Dienu vēlāk 23. septembrī Ķekavas Buldogs ar rezultātu 7-4 pārspēja floorbola klubu Ķekava, tādējādi pirmo reizi vēsturē pieveicot savas novadnieces. Interesanti, ka pēc otrā perioda ar rezultātu 4-3 vadībā atradās Ķekava, kamēr izcilu sniegumu Buldudžu rindās nodemonstrēja abas māsas Vancānas, gūstot 4 bezatbildes vārtus un tādējādi atnesot savai komandai uzvaru. 2012. gada 21. oktobrī Ķekavas Buldogs floorbolistis pārrakstīja pirmās līgas vēsturi ar rezultātu 25-4 sagraujot Kojotī, tādējādi labojot vairākus rekordus. Talantīgā Buldogu uzbrucēja Inga Ametere kļuva par pirmās līgas vēsturē rezultatīvāko maču spēlētāju, vienā spēlē izceļoties ar 13 rezultatīvitātes punktiem gūstot 10 vārdus, un izdarot 3 rezultatīvas piespēles. Savukārt Edīte Ozoliņa guva 9 vārtus un izdarīja 2 piespēles, un līdz ar to šī spēle kļuva par pirmo vismaz 5 sezonu laikā, kur 2 spēlētājs iekrāja vairāk par 10 rezultatīvitātes punktiem. Dienu ātrāk interesants atgadījums notika Latvijas floorbola čempionāta sieviešu virslīgas spēlē, kurā RSU savā laukumā uzņēma Ķekavu. Šajā mačā rīdzinietis atradās vadībā ar 5-2, taču ķekavietis atspēlējās un panāca izlīdzinājumu 5-5. Spēlēja uzvaru bullīšos izcīnīja RSU, tomēr 5 soda metienu vietā tika izpildīti 3. Ar šo pārpratumu nebija mierā Ķekavas komanda, kura iesniedza protestu un tas vēlāk izrādījās pamatots. Latvijas floorbola savienības sacensību komiteja lēma, ka spēle nav pabeigta un atlikušie soda metieni jāizmet kādā no nākamajām abu komandas savstarpējām spēlēm. Tas tika izdarīts 2013. gada 8. februārī, un ķekavietis atņēma uzvaru pašreizējām Latvijas čempionēm, izcīnot uzvaru ar 6-5. Jāpiezīmē, ka sieviešu virslīgā šī bija pirmā uzvara FK Ķekavai pār RSU, līdz šim panākumi abu komandas savstarpējās spēlēs bijuši tikai pirmās līgas čempionātā. 2013. gada 10. janvārī Latvijas floorbola čempionāts sieviešu pirmajā līgā sensāciju sagādāja Kojotī floorbolistis, kurs ar 8-5 pārspēja Ķekavas Buldogus tādējādi, revanšējoties Buldudzēm par piedzīvoto sagrāvi abu komandu pirmajā savstarpējā spēlē. Lielisku sniegumu šajā mačā nodemonstrēja Monika Džigure, kur izcēlās ar 6 rezultativitātes punktiem, 4 vārtiem un 2 rezultatīvām piespēlēm. No 2013. gada 29. janvāra līdz 2. februārim Vidzemes Olimpiskajā centrā norisinājās 2013. gada pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrs, kurā Latvijas izlase spēkojās ar Slovākijas, Dānijas, Vācijas, Igaunijas un Itālijas valsts vienībām. Mūsu floorbolistis savu līdzstrēju priekšā nodemonstrēja izcilu sniegumu, uzvarot visās 5 spēlēs, izcīnot pirmo vietu grupā un ceļazīmes pasaules čempionāta fināla turnīru.
Latvijas sieviešu florbalam svarīgs kļuva šī gada 12. Februāris, kurā kļuva zināms, ka Latvijas U19 meiteņu izlase ieguvusi tiesības spēlēt 2014. Gada pasaules U19 čempionāta A divīzijā, kurš no 30. aprīļa līdz 4. maijam notiks Polijā. Jo Danijas izlase nebija reģistrējusies turnīram, to divas dienas vēlāk skaidrojot ar mazo licencēto spēlētāju skaitu. Kopumā Dānijā vecumā no 13 līdz 19 gadiem reģistrētas 215 licencētas florbolistes. Tiek norādīts arī uz izmaksām, kuras Dānijas florbola asociācija tērē U19 izlases sagatavošanai – aptuveni 7000 latu. 2013. Gada 5. martā Čehijas pilsētā Ostravā notika pasaules čempionāta grupu turnīra izlozi, kurā Latvijas sieviešu izlase uzzināja savas pretinieces grupā. Decembrī mūsu dāmām būs jācīnās pret Šveices, Čehijas un Norvēģijas izlasēm. Atklāts gan bija jautājums, vai Jānis Freivalds turpinās vadīt Latvijas valsts vienību tajā pašā dienā, Forbalņos W sazinājās ar Freivaldu, lai uzzinātu viņa domas par izlozi. Tomēr viņš atteicās sniegt jebkādus komentārus, sakot, ka ir radušās iekšējās nesaskaņas un nav zināms, vai viņš būs izlases galvenais treneris. Pagājušo svētdienu treneris Jānis Dainis telefona sarunā mums pastāstīja, ka Jānis Freivalds joprojām vada sieviešu izlasi. Uz jautājumu, kādas nesaskaņas tad bija radušās, Dainis norādīja, ka Jānis Freivalds nebija apmierināts ar Gunas Kārkliņas izteikumiem masu mēdījos. Pats pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīra intervijā Latvijas florbola savienības mājaslapai Kārkliņa norādīja, ka, lai mūsu spēlētāju iespējas tiktu maksimāli izmantotas, ir nepieciešams izmaiņas treneru korpusā un jāmēģina piesaistīt daudz ambiciozākus trenerus. Taču šķiet tagad viss ir kārtībā un Freivalds turpinās trenēt izlasi. Neapskaužamā situācijā šosezon nonācis Latvijas bērnu un jaunatas čempionāts meitenēm, kur līdz šim visās grupās notika tikai 1, 2 vai 3 sabraukumi. MU16 grupā pēc 3 mēnešu pārtraukuma noticis trešais posms, savukārt MU12 grupā tas paredzēts šo otrdienu. 3 mēneši bijuši arī starp 1. Un 2. Posmu U14 grupā, savukārt U18 grupā, kurā šosezon startē 5 komandas, kopš decembra sabraukuma nav notikusi neviena spēle, un šeit pagājuši 5 mēneši. Jāatzīmē, ka līdz šim tik liels pauzes starp sabraukumiem nav bijušas. Iepriekšējās sezonās gandrīz katru mēnesi meitiņu grupās notika sabraukumi, un tikai retos gadījumos bijuši ilgāki pārtraukumi. 2013. Gada 13. aprīlī par Latvijas florbola čempionāta sieviešu virslīgas čempionēm kļuva RSU florbolistas, kuras finālsērijas 5. Spēlē ar 7-4 pieveica Rubeni, triumfējot sērijā ar 4-1. 5 no 7 vārtiem šajā mačā guva Luīze Biļinska, kura tika atzīta par mača labāko spēlētāju. Viņa tika atzīta arī par visas finālsērijas MVP. Visās 5 fināla spēlēs kopā Biļinska izcēlās ar 17 precīziem metieniem un izdarīja 2 rezultatīvas piespēles. Izslēgšanas spēlēs Luīzei 29+6, savukārt visās sezonā viņa guva 58 vārtus, asistējot 20 vārtu gūmos. Ja runājam par sieviešu florbola popularitāti, tad florbola sabiedrībā bijušas diezgan daudz runas par to, ka tas ir baigi slikti, ka sieviešu florbols Latvijā nav populārs, ka virslīgā samazinājies komandu skaits un tā tālāk un tā joprojām. Tomēr satraukties par to noteikti nevajadzētu. Izrādās, ka šī problēma ir aktuāla daudzās valstīs, tai skaitā arī florbola lielvalstīs Zviedrijā. Šosezon Zviedrijas Superlīgas fināls starp XU un Rombī Malmo arēnā vēroja 6987 skatītāji, kas ir arī ļoti daudz, tomēr pēdējo 3 sezonu laikā apmeklējums ir ievērojami krities. Ja 2009.–10. Gada sezonā finālspēle klātienē noraudzījās pāri 10 000 florbola līdztei, tad tagad gandrīz uz pusi mazāk. Ja runājam par statistiku, tad sieviešu florbola finālspēļu apmeklētība Zviedrijā gandrīz atgriezusies 2003. un 2004. Gada sezonas līmenī, kad izšķirošo maču
klātienē vēroja 5243 skatītāji. Redzēsim, kāda situācija būs nākamsezon. Tas šodienai arī viss. Paldies, ka bijāt kopā ar mums visas sezonas garumā. Football News W turpinās sekot līdz notikumiem arī starpsezonu posmā un informēs jūs par dažādiem turnīriem Czech Open, Vasaras līga, Prague Games, Slo Open un, protams, arī dzen par Latvijas Open turnīru, kurš no 23. Līdz 25. Augustam notiks Valmierā un Kocēnos. Sekojiet informācijai Twitterī, twitter.com/floorballnewsw, bet mēs no jums atvadāmies un novēlam jums patīkamu atlikušo pavasaru laiku un neaizmirstamiem piedzīvojumiem bagātu vasaru. Atā!